Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu darbu grāmatā 10. Nodaļā, kur no 34. Līdz 43. Pantam mēs lasām šādi. Tad Pēteris tos uzrunāja. Patiesi, es saprotu, ka Dievs cilvēku neskata no ārienes, bet ik vienā tautā viņš pieņem katru, kas viņa bīstas, un ir taisns savos darbos. Viņš sūtīja izrēliešiem vārdu, kas pasludina prieka vēsti, mieru caur Jēzu Kristu, kas ir kungs pār visiem. Jūs to zināt, kas noticis visā Jūdejā, jau no Galilejas, kad Jānis pasludināja kristību. Ka Dievs Jēzu no Nācaretes ir svaidījis ar svēto garu un spēku, kā viņš gāja un darīja labus darbus un dziedināja visus velna kalpinātos, jo Dievs bija ar viņu. Un mēs esam liecinieki visam, ko viņš darīja, gan Jūdu zemē, gan Jeruzālimē. Bet tie viņu nogalināja, piesizdami krustā. Trešajā dienā Dievs viņu uzmodināja no mirušajiem un ļāva viņam parādīties, gan ne visai tautai, bet Dieva iepriekš izraudzītajiem, mums, kas ar viņu kopā ēdām un dzērām pēc tam, kad viņš bija uzcēlies no mirušajiem. Viņš mums pavēlēja sludināt un tautai it visur liecināt, ka viņš ir Dieva nolikts soģis, pār dzīviem un mirušiem. Par viņu visi pravieši liecina, ka ik viens, kas viņam tic, caur viņa vārdu saņem grēku piedošanu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ja mēs kādu reizi dotos uz mežu sēņot, nu gandrīz vai tagad to var darīt, bet meža malā kaut kur ieraudzītu tādu zīmi ar brīdinošu uzrakstu stāt, šauj, bīstami dzīvībai, ieiet, iebraukt, aizliegts. Tāda zīme starp citu eksistē. Tādu ieraudzījuši mēs droši vien nopietni pārdomātu, vai tiešām ir vērts tur doties iekšā. Meklēt tās labākās sēņu vietas. Mēs apzinātos apstākļu neprognozējamību un attiecīgi situācijas nopietnību. Bet tajā pašā laikā, ja tādu pašu zīmi mēs kādu dienu ieraudzītu, piemēram, uz sava pusauģa istabas durvīm, mēs, protams, saprastu mājienu, taču uztvertu šīs zīmes vēstījumu krietni citādāk, nekā redzot to kāda armijas poligona malā. Ar to es vienkārši gribu atgādināt vispār zinām patiesību, ka teksts ir svarīgs, taču kādreiz konteksts ir vēl svarīgāks. Jo tieši konteksta apzināšanās un izpratne ļauj pareizi interpretēt dzirdēto vai lasīto vēstījumu. Šādā ziņā ikdienas dzīve un Bībelē aprakstītie dažādie notikumi īpaši neatšķiras. Bībelē mēs varam izlasīt daudzus dažādus stāstus, kuros savukārt arī daudz tiek stāstīts, rakstīts, sludināts, komunicēts visdažādākos veidos par visdažādākām tēmām. Lūk, viena tāda epizode ir dota mums šodien pārdomām. Apustulis Pēteris uzrunā kādus vārdā nenosauktus ļaudis un pasludina viņiem vēsti par Jēzu Kristu. Pats vēstījums ir puslīdz skaidrs un, saprotams, esam to tādā vai citādā veidā dzirdējuši
nevienu reizi vien. Dievs sūtīja Jēzu pasludināt priekvēsti, darīt labu, cilvēki viņu nogalināja, bet Dievs viņu augšām cēla. Un tagad ir jāpasludina, ka tieši viņš ir tiesnesis pār dzīviem un mirušiem. Tajā pašā laikā Pētera sacītais noteikti kļūs labāk saprotams, ja mēs pamanīsim kontekstu, kādā apustuļa pasludinājums izskan. Kas notiek pirms viņa uzrunas? Un kādas ir sekas pēc tam, kad viņš šos vārdus ir izsacījis? Tad lūk, cilvēki, kuriem Pēteris pasludina evaņģēliju, ir romiešu virsnieks Kornēlijs un viņa namam piederīgie ļaudis. Citiem vārdiem – pagāni. Kā pats Pēteris viņiem paskaidroja, jūs zināt, ka jūdiem nav atļauts saieties ar sveštautieti vai ieiet tā mājā. Un tomēr viņš uz turien devās. Viņu namā iegāja un ar viņiem runāja. Kā tā? Nu tādēļ, ka Dievs man parādījis ir, ka nevienu cilvēku nevajag saukt par apgānītu vai nešķīst. Tā Dievs Pēterim parādīja. Šī mācība stunda gan viņam nebija no tām vieglākajām. Mēs lasām, viņš piedzīvoja tādu neparastu vīziju, kurā sajūta aicinājumu ēst ēdienus, kas jūdiem skaitās nešķīsti. Viss tajā brīdī viņā pretojās un protestēja. Nemūžam, kungs! Nekad es neesmu ēdis neko nešķīstu un apgānītu. Bet balss viņam sacīja, ko Dievs ir šķīstījis, to nesauc par apgānītu. Un brīdi vēlāk nāca uzaicinājums doties uz virsnieka Kornēlīnam. Pēteris piepeši saprata vīzijas nozīmi. Runa nav par ēdienu, bet par cilvēkiem. Tajā vīzijā bija redzami, kā lasām visi četrkājainie kustoņi un zemes rāpuļi un debes putni. Un atskanēja balss, celies Pēteri, kauj un ēd. Bet jūdi tā nedrīkstēja. Vēl no Mozus laikiem viņiem bija mācīts atšķirt, nošķirt, šķīsto no nešķīstā, ēdamo no neēdamā. Pasaulē it visam bija sava vieta. Viss bija sadalīts, sašķirots, saklasificēts. Tajā skaitā cilvēki. Pareizie, nepareizie, labie, ļaunie, šķīstie, nešķīstie. Lielās līnijās šajā dalījumā maz, kas ir mainījies. Mēs to pazīstam tīri labi, šo dalījumu. Viņš ir ļoti dabisks, ļoti intuitīvs. Un arī tur bieži vien konteksts ir svarīgāks par tekstu. Mēs taču varam iedomāties, kad kāds mums simpātisks cilvēks izdara kaut ko klai aplamu, vai pat ļaunu. Nu, mēs kaut kā tomēr spējam atrast attaisnojumus vai vismaz skaidrojumu notikušajiem, kas ļauj mums turpināt pret šo cilvēku attiekties arī tālāk, pietiekam labvēlīgi. Turpretī, ja kāds nesimpātisks cilvēks izdara kaut ko labu un vērtīgu, mēs vienalga pamanīsimies atrast kādu negatīvu skaidrojumu, kas ļaus mums arī turpmāk attiekties pret šo cilvēku nepārāk labvēlīgi. Taču Pēteris
bija piedzīvojis Kristu. Viņam bija bijusi iespēja viņu vērot, viņā klausīties, pašam sajust viņa attieksmi un rīcību. Jēzus nedalīja, nešķiroja cilvēkus. Tas nenozīmē, ka viņam nebija sava viedokļa, ka viņam nebija savas nostājas. Tieši otrādi tā bija pilnīgi skaidra. Viņš aicināja arī pārējos šo nostāju līdzdalīt. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Dievs nešķiro cilvēkus labajos un ļaunajos. Dieva attieksme ir nemainīgi labvēlīga, mīloša, pacietīga, dāsna, kas rezultējas nepārtrauktas svētības un žēlastības sniegšanā ikvienam cilvēkam. Ja iestājas arī kādas negatīvas sekas, tad paša cilvēka attieksmes un rīcības rezultātā, viņam noniecinot, izkropļojot, ļaunprātīgi izmantojot sniegto un saņemto žēlastību. Un tieši tādēļ, ka Pēteris bija sastapis Kristu un pateicoties šai pieredzei, beidzot bija sapratis arī Dieva attieksmi pret cilvēkiem, tieši tādēļ izmaiņas lēnām pamazām bija notikušas arī viņā pašā. Arī viņš tagad spēja kontaktēties un labvēlīgi attiekties pret jebkuru sastapto cilvēku. Pat ja iepriekš tāds cilvēks būtu atradies nevēlamo kategorijā un sarakstā. Tieši tādēļ Kornēlija namu sasniedz evaņģēlija vēsts, kuras būtība tiešām ir vienkārša. Dievs sūtīja izrēliešiem vārdu, kas pasludina prieka vēsti, mieru caur Jēzu Kristu. Dievam ir labs prāts uz visiem, bet īpaši tas ir jāsajūt tiem, kuriem citi dara pāri, un mēģina viņiem iestāstīt, ka Dievs no viņiem ir novērsies. Kā tad Dievs savu labvēlību apliecināja? Nu, viņš sūtīja Jēzu ar svēto garu un spēku. Un viņš gāja un darīja labus darbus un dziedināja visus velna kalpinātos, jo Dievs bija ar viņu. Taču dažādu iemeslu dēļ cilvēki nevēlējās Dieva piedāvāto mīlestības apliecinājumu pieņemt. Vērsās pret to, pasludinot, ka Jēzus nu nebūtu nepārstāv Dievu un viņa sludinātajam ar Dieva īsto attieksmi nav nekāda sakara. Tie viņu nogalināja, piesizdami krustā. Taču Dievs no sava nodoma neatkāpās. Trešajā dienā Dievs viņu uzmodināja no mirušajiem un ļāva viņam parādīties. Tā Dievs apliecināja savu labvēlīgo attieksmi pret Jēzu, par kuru tika sacīts, ka viņš ir Dieva atstāts un notiesāts un nogalināts tādēļ, un pret cilvēci kopumā. Un viņš mums pavēlēja sludināt un tautai it visur liecināt, ka viņš ir Dieva nolikts soģis pār dzīviem un mirušiem. Tātad viss, kas notika ar Jēzu, padara viņu tagad par Dieva noliktu soģi pār dzīviem un mirušiem. Un te būtu vērts pamanīt vienu interesantu niansi. Tātad kopš
Kristus nāves un augšām celšanās, respektīvi kopš Dieva piedāvātā mīlestība tika atstumta, bet Dievs apliecināja, ka no savas labvēlīgās attieksmes nav atteicies, Kristus tātad ir kļuvis par tiesnesi, par visiem cilvēkiem. Kad mēs domājam par tiesu, tiesnešiem, tiesāšanu, mēs to visu uztveram kā daļu no tāda represīva procesa. Jo tiesa, tiesneši, tiesāšana visbiežāk nozīmē, ka kāds ir izdarījis kaut ko ļaunu, beidzot ir noķerts, tiek apsūdzēts, vienā brīdī tad arī notiesāts, un nekas cits viņam neatliek kā izciest piespriest to sodu, lai kāds tas būtu. Tā mēs par to domājam. Un tieši tāpat mēs domājam arī dzirdot to, ka Jēzus tagad ir tiesnesis. Nu, skaidrs, lai sargās visi tie, kas tiek noķerti, un darīšu kaut ko ļaunu, tur jau labi nebeigsies. Taču tajā brīdī, kad apustuļi uzsver, ka pēc visa, kas ir noticis, Jēzus tagad ir tiesnesis pār dzīviem un mirušiem, tur tiek izteikta pavisam cita doma. No jaunās derības vārda tiesnesis tiek atvasināts mums visiem labi zināmais jēdziens kritērijs. Vārds tiesnesis ir kritēs, un ir jēdziens kritērijs. Kritērijs ir noteikti veida mērs, tāds standarts, tāds atskaites punkts, iepretim kuram kaut ko var izvērtēt. Citiem vārdiem sakot, ja mēs patiešām gribam kādā brīdī saprast un izvērtēt kādus notikumus, kādus norises, cilvēkus, sevi. Dievs mums dod tikai vienu kritēriju. Ir tikai viens, vienīgs kritērijs. Tā ir viņa visaptverošā un bezgalīgā mīlestība. Tas nozīmē, ka visur tur, kur mēs nespējam šādu attieksmi īstenot, mēs varam būt pilnīgi droši, ka vēl neesam sasnieguši to pilnību, kādu Dievs mūsos gribētu redzēt. Šo mīlestības kritēriju Dievs mums nav devis, lai mēs tiesātu, sodītu, atstumtu savus līdzcilvēkus, bet lai mēs labāk pamanītu ikvienu situāciju, ikvienu izdevību, kā vēl mīlestības pieredze šajā pasaulē varētu uzlabot? Kur vēl tās pietrūkst? Kur vēl to, kādā veidā varētu vairot? Ir tikai viens kritērijs. Pēters savu pasludinājumu Kornēlijam iesāka ar atsaucu uz veco derību, kad Dievs neskata cilvēku pēc ārienas, bet ik vienā tautā viņš pieņem katru, kas viņa bīstas un ir taisns savos darbos. Jā, 5. Mozes grāmatā tiešām ir rakstīts, kungs jūsu dievs ir dievu dievs un kungu kungs, lielais, varenais un briesmīgais dievs, kas neliekuļo kādam par labu un neņem kukuļus. Viegli pārprotams teksts, ja neparaugās uz kontekstu, ja nepalasa pāris rindiņas tālāk. Viņš ir taisnīgs pret bāreni un atraitni un mīl svešinieku. Dod tam maizi un drānas. Mīli arī tu svešinieku. Jo svešinieki jūs bijāt Ēģiptes zemē.
Jā, Dievs neuzlūko cilvēku pēc ārienas. Jā, viņš nepieņem kukuļus. Viņš skatās lietas būtībā. Un visur tur, kur vajadzīga ir mīlestība un uzmanība. Un īpaši tur, kur runa ir par neaizsargātākiem cilvēkiem. Tur Dievs dara to, kas ir jādara. Tad lūk Pēteris caur Kristus pieredzi beidzot saprata Dieva īsto attieksmi. Neuzlūkot cilvēkus pēc ārienas, neliekuļot, neļauties ietekmēties kaut kādu iedomātu izdevīgumu dēļ, bet būt labvēlīgam pret ikvienu un visiem. Jā, īpaši pret tiem, kas ir vājāk un neaizsargātāk. Jo reiz tādā stāvoklī esam bijuši mēs katrs. Katrs reiz esam saņēmuši nepelnītu žēlastību un labvēlību. Un Kristus mūs aicina mācīties to sniegt arī citiem. Pētera pasludinātais evaņģēlijs darīja savu. Nākošajā pantā mēs lasām, Svētais gars nāca pār visiem, kas klausījās viņa vārdus. Kornēlija nama ļaudis dzirdēja ne tikai izteiktos vārdus, bet sajuta arī Pētera labvēlīgu attieksmi. Caur ko viņa piedzīvoja arī paša Dieva mīlošo klātbūtni. Un saprata, ka neko vairāk jau arī nevajag. Jo ar to, ar šādu pieredzi, arī sākas lielākās pārmaiņas mūsu dzīvē. Āmen.